Tātad trigonometriskā piemēra sinus x mazāks par 1/2 atrisināšanas paņēmiens. Tātad pirmais, ar ko sākam, ir jānoskaidrot, kāda ir sinus 1/2 vērtība. Tie, kas zina no galvas, tie zina, ka tas ir 30 grādi, bet tie, kas nezina, to var atrast formulu lapā. Tālāk. Ir jāuzzīmē vienības riņķis un jāuzzīmē arī asis. Horizontālā ir kosinus, bet vertikālā sinus. Ņemot vērā, ka 1/2 ir pozitīva vērtība, tad mums ir jāmeklē sinus pozitīvās vērtības. Tātad, ja augšā sinus ir 1 un apakšā -1, pa vidu 0, tad šie abi būs pozitīvie kvadranti, bet šie abi būs negatīvie. Tālāk ir jāatliek 30 grādi. Aplītim ir jābūt tukšam, jo, ja zem zīmes nav svītriņa, tad aplīts ir tukšs, bet ja ir svītriņa, tad pilns. Tātad šādā gadījumā pilns, šādā tukšs. Tātad uzzīmējam asi, un tagad ir jāatrod otrs leņķis. To var atrast, ja viss aplis apkārt ir 360, tad pusi no viņa ir 180. Tātad no 180 grādi mīnus 30 grādi ir 150 grādi. Tā ir otra vērtība, kas ir jāatliek. Arī ar tukšu aplīti. Te var novilkt palīglīniju, kas jums tālāk noderēs. Tālāk. Mums vajag vērtības, kas ir mazākas par 1/2, tātad mums ir jāiet uz leju. Un tad mums ir jāskatās, kas ir pretī skuiņai. Un šīs vērtības, kas atrodas riņķa līnijas, mums der. Tālāk ir jāuzraksta atbilde. Ņemot vērā, ka aplīši ir tukši, tad iekava būs apaļa. Ja būtu apakšā svītriņa, mums būtu pilns aplīts, tad iekava būtu kvadrāta. Mēs varam iet tikai pozitīvā virzienā. Tāpēc, ja mēs iesim uz leju, tur mūs sagaidīs ļaunie troļi. Tāpēc mēs brauksim tikai pozitīvā virzienā. Tāpēc mēs braucam, un pirmā pozitīvā vērtība mums ir 150. Tālāk šāda vērtība atkārtosies pēc 360 grādiem. Pie sīnusa un kosinusa vērtības atkārtojās pēc 360 grādiem, bet pie tangensa un kotangensa pie 180 grādiem. Tālāk, kad mēs braucam, nākamā vērtība, ar ko mēs satiekamies, ir pie 30 grādiem, bet ņemot vērā, ka mēs esam apgājuši apli, mums ir jāpieskaita viena apļa vērtība, un tie ir 390 grādi. Tātad otra atbildes daļa būs no 390 grādiem, un atkal jāpieskaita tas pats periods 360 grādi plus n. N pieder visiem reālajiem skaitļiem. Iepriekš apskatījām, kā var atrisināt piemērus, kur ir sinus. Tagad apskatīsim, ko darīt, kad ir kotangents. Pirmais, ko izdaram, uzzīmējam vienības riņķi un atliekam asis. Tātad šī ir sinus, kosinus. Un pēc formula lapā varam atrast, ka kotangents as ir šī. Tālāk mums ir jāuzzina, cik ir kotangents kvadrātsaknē no 3, kas ir ērti atrodams uz formulu lapas. 30 grādi. Tālāk, uz kotangents as mums ir jāatliek kvadrātsakne no 3. Un tālāk ir jāizvelk as. Uz vienības riņķa no novilktās as mums ir jāatliek punkti. Punkti ir jāizkrāso, jo zīmē apakšā ir svītriņa. Kā jau minēju pie sinus, ja ir vienkārša zīme, tad ir tukša aplīts, bet ja ir ar svītriņu, tad ir jābūt pilnam aplītim. Mums ir jāmeklē, mums ir zināms, kad kosinus, x ir lielāks par kvadrātsakni no 3. Tāpēc mums vajag vērtības, kas ir lielākas, tātad šīs. Ja mēs izvelkam iedomu asis cauri šajieni, tad vērtības, kas saskarās savstarpēji, ir tā kā šajos. Un tad mēs varam redzēt, ka intervāli veidojas šeit, kas mums ir vajadzīgi.
uz vienības riņķa. Tad 30 grādi būs šeit, 0 grādi būs šeit. Rakstot atbildi, mēs varam nulli nerakstīt, jo tas nemainīs to, kad mēs ar viņu dalīsim, var sakot, mēs varam vienkārši rakstīt intervālu, kas kotangensam un tangensam ir 180 n. Otra atbildes vērtība mums veidojās pie 30 grādiem, kur mums arī ir jāpieskaita tas pats periods 180 n. Bet šeit būs vajadzīga kvadrāta iekava, jo pie vienkārši zīmes veidojās apaļiekava, pie zīmes ar svītriņu veidojās kvadrāta iekava. Un n pieder